Labāk taisiet vaļā durvis. Ciemos dodas trīs spilgtas personības. Režisore Rezija Kalniņa. Es liktu visiem apkust. Aktieris Ģirds Krūmiņš. Un dziedātāja Alise Haima. Nē, Alise nav attiecībās. Pirmajā vakarā ciemiņi jau runā par nāvi. Tu domā, kāpēc? Par ko? Bet otrajā ir apjukums un nepatīkami pārsteigumi. Kur ir saimnieki? Nu, es tā neesmu pieradusi. Un kāds no ciemiņiem vēl pamanās saplēst lietas? Ak, Dievs! Baudi notikumiem pilnus vakarus ar slavenībām, šovā vakariņš ar savējiem. Darbdienās 7:30 TV. Bravo!